Paula līnija pēc uzvaras par Moldovu 5-0 vai pirms mača vispār varēja iedomāties, ka kaut kas tamlīdzīgs varētu notikt? Nu, nē, likās, ka būs daudz līdzīgāka spēle, bet nu, mēs šodien parādījām raksturu, parādījām, kā mēs mākam spēlēt, kā mēs mākam realizēt savus momentus un ļoti, ļoti liels prieks pēc šīs uzvaras, fantastiska uzvara. Par ko vislielākais prieks? Par partneru goliem, par sauso maču, par to, kā spēle aizritēja beigās? Jā, man uzreiz pēc fināls svilpas es domāju, kas man tā kā vairāk prieku sagādā, vai tas, ka neielaidām gols, vai ka tik daudz iestām. Un, godīgi sakot, viss kopā, ka mēs mājās varam uzvarēt ar tik lielu rezultātu un tik pārliecinoši. Un, nu, šodien viss sanāca un liels prieks par to, ka arī otrajā puslaikā iznākot pie 2-0, tas nav viegls rezultāts. Tas saka visviltīgākais rezultāts futbolā un ka mēs parādījām to cīņu un tīpaši laukuma vidū mēs tur riktīgi nokapājām. Un, jā, es domāju, godam nopelnīt uzvaru. Nu, mali šķita, ka vienkārši pirmajā puslaikā bija tāds klikšķis, kad Moldova vienkārši pazuda, jo pirmajās minūtēs vēl sagaidāja pretinies, nepatikšanas pēc tam īsti ne. Jā, nu, man liekas, ka mums tā pārliecība radās, ka mums bija tie momenti arī sākumā, un sākums bija ļoti līdzīgs tiešām, jā, un tad, man liekas, mēs saslēdzāmies, mēs savu spēli parādījām, uzspiedām savu spēli, malēja pussargi ļoti aktīvi pieslēdzās, un es domāju, jā, ka tā bija tā atslēga. Pastāst par dienu, tu jau varbūt ar viņu netik daudz esi spēlējis, bet tomēr izlasi, kāda viņa ir pēc raksturī, izskatās gan kautrīgi arī pēc saviem putiem vārtiem. Es tieši ar dienu esmu diezgan daudz spēlējis, mēs esam viena gada, mēs visās jaunas izlasēs esam kopā spēlējušas. Un tā arī ir, Diana ir tā ļoti klusa nosvērta, bet tas viņai netraucē šodien iesīst divus golus un pilnībā pārsteigt pretinieku aizsargas. Tā kā prieks par Dianu Malacis un arī vispārējā komanda. Es šodien varu tikai visus paslavēt. Kas bija tas, ko treneris nodavā uzreiz pēc spēles, jo tomēr vēl pret Moldovu būs jāspēlē pēc 4 dienām Kišinievā? Nu, šobrīd bija tikai pozitīvais un kļūdas analizēsim pēc tam. Ir jāmāk arī priecāties par savām uzvarām, tās emocijas dabūt un bišķiņi saglabāt viņas. Jo, nu, mūsdien pasaulē mēs visi skrienam uz priekšu, bet jāmāk arī apstāties un izbaudīt. Tas, ko mēs šodien sasniedzām, ir ļoti, ļoti labs rezultāts. Un, jā, tas arī bija tas, ko viņš pateica, kad izbaudam un gatavosimies jau rītdien tikai nākamajai spēlē. Izskatās, ka Jelgava tagad nesīs veiksmus, ja izlasē. Cerams. Es domāju, tā nav Jelgava, tā ir tas ir tas, ka mēs spēlējam mājās, tie ir mūsu skatītāji, mūsu tuvinieki un liels paldies visiem, kas šodien bija tribīnēs un pie TV ekrāniem. Paldies tev! Romāns Kočovs pēc 5-0 uzvaras par Moldovu. Šodien droši vien tā spēle, kad viss izdevās, vai ne, treneri? Paldies par apsveikumiem un sākumā es gribu pateikt liels paldies meitenēm par spēli. Par ciņas paru un par ļoti kvalitatīvu futbolu un principā par nopelnīto uzvaru. Un es varu pateikt tā, ka mēs bijām tiešām šodien stiprāk un daudz, daudz stiprāk nekā pretinieks. Liels paldies arī līdzjūtījiem, ja, kurie šodien atnāca tomēr mums atbalstīt klātienē un arī cilvēkiem, kurie vairāk pie tele ekrāniem un pie datoriem, jā, tiešraidē no sporta centra su TV4. Par spēli? Vai par ko? Jā, pastāst, kā izdevās ar 5-0 sasist Moldovu? Vai gaidīja vispār, ka varētu būt šāds rezultāts? Nu, par rezultātu tā es nevaru pateikt, ka mēs gaidījām. Mēs, protams, ka mēs noskaņojamies uz uzvaru. Tas ir viennozīmīgi pirmkārt tāpēc, ka mēs spēlējam mājas. Un mēs uz dotu brīdi atrodamies ļoti laba tāda forma un ļoti labs tāds mikroklīmats mūsu komandā. Ļoti daudz zinām par pretnieku, bija ļoti daudz informācijas. Un treniņos atstrādājām lietas, tieši taktiskas lietas, kuras mums šodien palīdzēs uzvarēt. Un, principā, visu, ko mēs arī trenējam treniņos, to, ko mēs gatavojam uz šo spēli, gandrīz viss sanacā. Un droši vien arī tāpēc ir tāds ir rezultāts. Cik svarīgi bija parunāt pārtraukumā pie rezultātu 2-0, lai meitenes turpina tādā pašā garā, tādā pašā tempā, vai bija tiešām šāda nopietna saruna pārtraukumā? Pārtraukuma, nu, mums visas sarunas ir nopietnas, jā, bet tur principā, kas notika pārtraukumā, mēs izrunājam mazliet, ko mēs varam uzlabot vēl otrajā puslaikā, kādam lietam mums vajag vēl vairāk pievērst uzmanību,
Un vēl viena lieta bija, ka uzdevums bija turpināt spēlēt otro puslaiku tieši tāpat, ka mēs iesakām spēlēt pirmo puslaiku. Spēles plānu mēs nemainām, un otro puslaiku mēs vienkārši spēlējam tā, kā mēs spēlējam no pirmas minūtes. Šodien jaunas sejas vārtu guvēja sarakstā Diana Suvitra, otrie trešie vārti izlasa arī Anastasija Poļakoviča, gosti vārtus izlasa sastāvā. Cik liels prieks par šīm meitenēm un ko varbūt šīm meitenēm nozīmē šie gotie vārti? Viennozīmīgi priekš mums visiem tas ir ļoti nozīmīgi vārti un arī visa komanda un mēs ļoti priecīgi, ka gan Diana, gan Anastasija Poļakoviča iesita šodien vārtus, bet es gribu vēl atzīmēt, ka tas ir, manuprāt, tas ir visas komandas nopelns. Jā, tur ļoti labas bija darbības līdz vārtu guvumiem, jā, gan no visas komandas ir tīpaši epizodes, kad mēs iesitam, un plus atbalsts no mūsu rezervistiem, atbalsts no tribinēm. Nu, un, protams, mēs kā treneru štabs, nu, mēs visiem meitenēm uzticamies, kurus mēs uz dotu brīdi izsaucam uz izlase, kuri uz dotu brīdi mūsu prāt ir stiprāk, un viņi atrodas šeit. Nu, liels prieks par viņiem, bet arī liels prieks arī par visu komandu un arī par šo uzvaru. Droši vien Dianai Suvitrai jāizceļ Izraivina Gats, viņa debitē tieši šogad izlasē un šodien guva vārds arī pirms tam pret Lietuvu pārbaudes mačā. Ko viņa varbūt ir izdarījusi, lai tagad kļūtu par nu, nozīmīgu personu izlasē, varbūt atšķībā no tā, kā bija iepriekš? Nu, ko viņa izdarīja, droši vien labāk pajautāt, es domāju, ka viņai. Jā, cik viņa varbūt individuāli kluba strādā vai vēl kaut ko, bet es varu atzīmēt, ka kad viņa atrodas izlasē, treniņos kolektīva viņi ļoti labi sev parada kā personība, kā cilvēks un kā jūs redzat, viņi ir ļoti, ļoti tehniska, ļoti ātra spēlētāja un, protams, mēs arī sekojam līdzi, kā meitenes spēlē sieviešu futbolīgā, protams, katru spēli mēs skatāmies un sava kluba viņi ir viena no līderiem un vienkārši tagad droši vien šis gads tieši brīdis, kad viņa jābūt nacionāla izlase, kad viņa jāspēlē un kad viņa jāsir golus iekšā. Es domāju, tas viņa trenēs, ļoti labi trenēs, parada sevi klubā un tāpēc viņa arī ir izlase un ļoti labs sniegums izlase, kā jūs varat redzēt. Tikko sagrāvāt Moldovu, bet pēc 4 dienām atkal būs jāspēlē pret šo pašu pretinieku. Cik daudz ko jāmaina, varbūt cik patīkami, ka atkal tas pats pretinieks, vai varbūt tomēr tas atkal kaut kādu citu iespaidu var atstāt uz atbildes maču? Nu, principā, es domāju, ka otra spēle pret Moldovu nu, nebūs ne vieglāk, ne grūtāk. Un, principā, kā es jau pateicu pēc UEFA Nācijas līgas izlozē, ka nu, pret visiem komandām vajag spēlēt, un visas komandas ļoti nopietni noskaņās pret mums, un mums visus komandas vajag respektēt un arī nopietni gatavoties viņiem. Jā, mazliet viegla gatavoties, tāpēc, ka, principā, mēs saprotam, ka Moldovas izlase līdz otrai spēle īpaši nebūs nekādas taktiskas izmaiņas, varbūt būs tikai izmaiņas sastāvā. Un vieglāk, piemēram, izanalizēt būs kļūdas, tāpēc, ka tikko bija spēlē, nu, rītdien mēs paskatīsimies un jau gatavosimies nākamai spēlei, vairāk tieši koncentrēsimies tieši uz mūsu spēli un ko mēs varam darīt vēl labāk, gan tehniska, gan taktiska ziņa. Bet šodien ļaus meitenēm izbaudīt šobrīd? Nu, viņi jau bauda, jā, tur tas katra uzvara. Tas priekš mums ir ļoti, ļoti svarīgi, un mūsu mērķis šogad pēc iespējas vairāk uzvarēt, un protams, kad tu uzvari, arī vajag mākt priecāties. Pirmā uzvara, kā jūs jau zinat, bija Andorā, bija ļoti labas emocijas, un šodien šīs emocijas dubultojas, un tiešām tas patikamas emocijas, manuprāt, priekš kuriem vajag vispār nodarboties ar futbolu, man, ka trenerim trenēt, jā, nu, dēļ šīm emocijām vajag darīt visu, lai dabūt šīs emocijas pēc katras spēles. Jā, nosvinējam, un tur jau vēl notiek svinības, jā, tur viss ir ļoti labi.